bet NATO mācībās šodien Latvijas debesīs NATO lidaparāti izspēlēja mācību scenāriju, kurā transporta lidmašīnai pazūd sakari un iznīcinātāja gaisa kuģi aizvada uz nosēšanās vietu. Šoreiz treniņā piedalījās iznīcinātāja no Portugāles un Lielbritānijas, kā arī Lietuvas gaisa spēku transporta lidmašīna. Kā dzīs transporta lidmašīnas piloti, šāds scenārijs prasa daudz lielāku koncentrēšanos nekā ikdienas lidojums. Izspēlējām komunikācijas zaudējumu, gaidījām riņķojot, iznīcinātāji pavadīja uz lielu vārdi. Veicām zemu pārlidojumu un atlidojām atpakaļ. Vienkārši. Latvijas televīzijas filmēšanas grupas reportāža no pavadāmās transporta lidmašīnas šovakar Panorāmā.